Krievijas armijas trieciena droni, kas aizvadītajā naktī tika raidīti uz Odesas apgabalu, ir iznīcināti. Taču iznīcināts arī cilvēku dzīves un mājas. Gaisa ciņu rezultātā drona atlūzas nokritušas dzīvojamo namu kvartālā, izpostot ēkas, nogalinot 3 cilvēkus un vismaz 10 ievainojot. Tas ir nemitīgs terors un tam neredz gala, saka Odesas iedzīvotāji. Odesā bija arī mūsu filmēšanas grupīna Strazdiņa un Maksims Peņko. Nakts vidus – Odesa, Kotovskas dzīvojamais rajons. Pēc divām garām gaisa trauksmēm tieši šeit atnākusi nelaime. Ieroču atlūzes izārdījušas dzīvokļus, sprādzienā bojāti vairāki apkārtējie nami, strādā ugunsdzēsēji glābēji, mediķi ir cietušie un bojāgājušie. Notika gaisa kauja starp droniem un Ukrainas pretgaisa aizsardzības spēkiem. Tika notriekts viens drons, ar kuru Krievija uzbruka Odesai. Notriektā drona atlūzas ietriecās vienā dzīvoklī un sprādziena rezultātā smagi cietusi dzīvojamā ēka. Mūsu reģionam bieži uzbruka bezpilota lidaprāti, bet, protams, tas nav tā kā Kīvā. Dronus pārsvarā palaiž no Azovas jūras puses. Māju iedzīvotāji gaida pagalmā, apjukums neziņa par tālāko. Es tikko ienācu mājās, jo biju izvedusi ārā suni. Ienācu kāpņu telpā un dzirdēju sprādzienu. Es skrēju mājās, bērni mājās bija pārbijušies. Pēcāk redzējām, kā paceļas dūmi un cilvēku sāk skriet, vākt mantas. Atbrauca ātrā palīdzība. Uz Odesu atbraucām no Miklājivas, lai izbēgtu no apšaudēm tur, bet nu nokļuvām apšaudē šeit. Lūk, mans dzīvoklis. Tur viss ir izpostīts. Viss. Izsita man durvis guļam istabai ar visu atslēgu. Balkonam norāva aizsaksiet. Tālūk, visu laiku esam spriedzē. Bija sprādzieni. Sēdēju koridorā starp divām sienām. Bija sprādzieni, viss notika ļoti ātri, daudz sprādzienu. Dzirdējām, kā lidoja droni. Dzīvoklim norauts viss balkons, izsisti stikli, visas puķas nogāstas. Paldies Dievam, ka es necietu. Cietušos namus atslēdz no gāzes, cilvēkiem uz vietas organizē palīdzību. Kad mēs stāvam, ir izziņota jauna gaisa trauksme un cilvēkiem atkal jādodas uz patvērtnēm, un šonakt šīs trauksmes ir ļoti bieži šeit Odesā. Kīvā arī atlikusī nakts nemierīga, strādā pret gaisa aizsardzība. Bet no rīta sapostīto daudz dzīvokļu namu rajonā pavirs pavisam cita, vēl skaudrāka aina. Teritorija norobežota, strādā eksperti, dienesti novāc postījumus. Zāģē nolaustos kokus, iedzīvotāji pulcējas pagalmā, lai saņemtu palīdzību. Francijas organizācija Acted palīdz ar finansēm grivnām – 160 eiro apmērā. Cilvēki šodien ir ļoti emocionāli, dalās ar pārdzīvoto. Kāds cits mazāk, kāds vairāk, bet visi vēlas palīdzību. Daudzos namos dzīve vēl ilgi nebūs iespējama. Sprādzieni un ugunsgrēks pamatīgi postījuši īpaši augstākos stāvus. Viss izdedzis un izpostīts. Tās izskatās nama astotā stāva. Dzīvoklis un šeit ugunsgrēks izcēlās pēc tam, kad šķēmba ielido istabā. Par laimi neviens nebija mājās un līdz ar to necieta. Bet pagām otrā pusē uguns pārņēma arī cilvēkus. Viņi ir teju 30 cietušo vidū. Bet pagalmā pie kokiem ar vien redzama asins pēļķe. Tur bojā gāja 3 cilvēki – ģimene, kas siltajā vasaras vakarā atradās laukā. Pie pagalma guls ziedi ar sēru lenti. Tas ir terors, vietējie saka. Un bilst, ka tik apjomīgu dronu uzbrukumu Odesai pieredz pirmo reizi. Turklāt visticamāk vairums dronu lidojuši gan no jūras, gan no plūdu pārņemtās Hersonas puses, kur Krievijas karaspēks turpina nežēlīgi apšaudīt civiliedzīvotājus. Ina Strazdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Odesas, Ukrainā.